Aizvadītajā nedēļas nogalē Daugavā pie Aizkrauklas tika konstatēta naftas produktu noplūde. Tās novēršanā iesaistījās SIA Eko Osta, kā arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki. Valsts vides dienestā informē, ka piesārņojums nav bijis apjomīgs un ticis veiksmīgi likvidēts. Savukārt Aizkrauklas novada pašvaldībā skaidro, ka naftas produktu noplūde jau bijusi iepriekš paredzēta, jo tā notika akciju sabiedrībai Latvenergo veicot plānotus darbus Pļaviņu HES teritorijā. Naftas produktu noplūde nevienam nebija nekāds pārsteigums, attīrot Pļaviņu HES labā krasta drenāžas seju. Šīs naftas produktu izplūde no šīs konkrētās sejas jau tika paredzēta un uz to jau gatavojās atbildīgi dienesti. Būtībā arī šī pati eja tika tīrīta no naftas produktiem. Tas viss sākās jau 2017. Gadā, kad pirmoreiz tika šajā ejā konstatēta naftas produkti. Jau iepriekš paredzot iespējamo noplūdi, Latvenergo darbu norises vietā piesaistīja bīstamo atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumu un valsts vides dienestu, kā arī drošības nolūkos valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Cik daudz naftas produktu no drenāžas sejas izplūda, precīzi būs zināms tikai pēc tam, kad SIA Eko Osta būs veikusi ūdens un mazuta maisījuma attīrīšanu. Lai novērstu atkārtotu piesārņojumu nokļūšanu Daugavā pa konkrēto drenāžas seju, tās atslogošanas caurulē uzstādīta naftas produktus absorbējoša bona. Bet no kurienes drenāžas sejā radušies naftas produkti, atbildi uz šo jautājumu meklējama diezgan tālā pagātnē. Aizkrauklē jau vēsturiski izveidojies piesārņojums šajā vietā pie Pļaviņu hidroelektrostacijas. Pirms aptuveni 60 gadiem šeit tika uzbūvēta dzelzbetona rūpnīca, un piesārņojums radies galvenokārt rūpnīcas eksploatācijas laikā. Viss, kas izlija, šeit arī palika un iesūcās zemē. Vēlāk šī teritorija kopā ar visu piesārņojumu nonāca pašvaldības īpašumā. Pirms 20 gadiem veikta piesārņojuma izpēte, kā arī daļēji virszemes piesārņojuma savākšana, bet tālāk rīcība nesekoja. Šobrīd naftas produkti parādījušies Latvenergo hidrobūvēs, tātad piesārņojums izplatās. Aizkrauklas novada pašvaldība ir pievērsusi pastiprinātu uzmanību šai problēmai un pagājušo gadu finansējusi teritorijas sanācijas darba uzdevuma izstrādi, bet pašu darbu veikšanu vietvara nevar atļauties, jo sanācija izmaksātu ļoti dārgi. Pērn pašvaldība ar valsts vides dienestu vienojās par darba grupas izveidi situācijas risināšanai, bet vēl līdz šim finansējums sanācijas darbu veikšanai nav atrasts. Vietvarā pauž cerību, ka šajā jautājumā aktīvi iesaistīsies arī citas valsts līmeņa iestādes, jo piesārņojums turpina paplašināties un to pierāda arī aizvadītās nedēļas notikums. Valsts vides dienestā uzsver, ka situācija jāatrisina tuvāko gadu laikā, citādi piesārņojums atkal var nonākt Daugavā, šoreiz pa citiem ceļiem. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.